Stādu tirgus Madonas pilsētas centrālajā laukumā jau kļuvis par jauku tradīciju un īstu pamudinājumu uzsākt praktiskus pavasara darbus pie mājas dārzos vai lauku sētās. Madona un Madonas novads ir tāds ļoti zaļš, un cilvēkiem patīk kopt savas sētas, patīk kopt savus dārzus, patīk gan ziedošās puķes, gan dažādas kokaugu kolekcijas veidot, un tas jau ir tāds tradicionāls pasākums, ko Madonas novada iedzīvotāji ļoti, ļoti gaida. Pie vairāk kā 150 stādaudzētājiem amatniekiem ražotājiem no visas Latvijas vai katrs atrada sev meklēto. Kālaži liels pieprasījums pēc dziedošajiem puķu dēstiem, dažādiem ogu krūmiem, dekoratīvajiem un augļu koku stādiem. Pie jums šodien izveidojusies tas rinda? Nu, tā gan es katru reizi. Šoreiz plūmes vairāk prasa, bet tā bieži prasa ābeles vairāk. Šoreiz plūmīts vairāk. Un konkrēti šķirnes meklē vai vairāk paklausa tā kā jūsu ieteikumiem? Nu, vairāk jau konkrēts meklē. Katram ir sava šķirnīca, ka meklē vairāk. Līdz ar aktīvo tirgošanos pārdevēji katram cenšas dot līdzi padomu par pareizu stādīšanas vietas izvēli vai kopšanas īpatnībām. Taču par plašākām zināšanām stādu tirgus ietveros bija parūpējušies arī organizatori. Tirgus ir bagātināts ar dažādiem pasākumiem. Visas dienas garumā saiet laukumā notiek muzikāli koncerti, ko mūsu pašu Madonas grupas sniegavīri dažādos sastāvos iepriecina tirgus dalībniekus, bet jau tādi īstie dārza draugi tiek aicināti uz dārza draugu semināriem. Šoreiz piedāvājumā divas tikšanās – lektori Sanitas Brosovas sniegtie padomi augļu dārzu īpašniekiem un Ainavu dārznieces Aijas Kaškuras ieskats daļdārzu veidošanā un kopšanā. Esmu iedevusi viņiem to pamatu pēc kā izvēlēties košu un krūmus savam dārzam, respektīvi apvienot patīkamu ar derīgo un iespējami ilgu dekoratīvo efektu dārzā. Un izvēlēties arī vietējo stādu materiālu. Kā liecināja, viens no aktuālākajiem jautājumiem allaž ir nepareiza stādīšanas seku likvidācija. Tādēļ svarīgi jau sākot ar pirkšanu ievērot visus noteikumus. Cilvēki ļoti vēlas, lai viņi augu labi izskatītos. Ja? Ja nodrošina labturības noteikumus, kas ir ne tikai cilvēkiem, dzīvniekiem, bet arī augiem svarīgi, jo viņi dzīvi. Tad jau viss ir kārtība. Lai arī apmeklētāji nebija daudz, klātesošie liecina par šādu semināru nepieciešamību un vēlmi tos apmeklēt arī turpmāk. Latvijā nav zinošāka cilvēka par aju, kas var izstāstīt par kokiem un krūmiem viennozīmīgi. Tad ir paņemts kaut kas ceļam aiziešim pavasarī? Jā, noteikti. Var tagad nākt un iepirkties un ir zināšanas, ko, un ir gribēšana kaut ko stādīt un ir arī zināšanas, ko stādīt. Jā. Liela daļa tirgus apmeklētāju šurpnākušie var konkrētu mērķi, taču daļa idejas pirkumiem rod staigājot un pētot piedāvājumu. Gribēju redzēt, kas te ir, un tad es kaut ko gribēju papildināt savā dārzā. Un tad ir izdevies, pastāstiet, ko tad jūs nopirkāt? Jā, es nopirku. Man smilce ērkšķi ir, bet tēva nebija, un tagad tēvu šodien dabūju. Tad sniega piku nopirku, tad es nopirku divas šķirnes, plūmes lielās agrās, un tad es vēl rozi un visādas daudzgadīgās puķes sapirkos. Ir zemenītes, ir gurķīši, ir, nu šis tas ir. Jūs vienkārši gājāt un skatījāties, un tas, kas uzrunāja, vai bija jau mērķis nākot? Nu, kaut kādi mērķi arī bija, bet... Viss ir jāskatas, jāredz, ir, tad rodās arī kaut kas. Kā stāsta tirgus apmeklētāji, te rodami nevien stādi savam dārzam, bet idejas arī dāvanām. Mēs pat nepaprasījām, kā viņu sauc, bet mums ļoti iepatikās. Dāvanai vienkārši košam krūms. Vai jūs zināsiet, kā viņam būs jākopja? Jā, to mēs paprasījām. Bet kā sauc, aizmirsām paprasīt. Tas bija otršķirīgi. Galvenais, primārais mums tas, ka iepatikās. Pastāstiet, ko jūs esat atraduši šodien tirgu? Nokarenais pīlādzis. Nokareno pīlādzi, ko stādīs Kusas skolas 9. Klases bērni savā izlaiduma dienā. Tad tāds vērtīgs atradums? Jā, lai paliek piemiņa no 9. Klases. Man ir tādi augļi, ko es īpaši meklēju. Ir atrast pīlādzis, bet jums tur vēl ir kaut kas? Jā, nu kaut kas arī vajag priekš uzturā. To vairāk vīram, lai kompensētu. Zentes kundze no Rīgas Madonas tirgu iecienījusi jau gadiem. Pa šo laiku viņa izveidojas arī šīs puses pircēju vērtējums. Viņa zina, ko viņi grib, viņa zina, ko viņi vēlas, un tas mums patīk. Es tikko gribu pierakstīt vienu šķirnīti, ko jau prasīja daudzas reizes. Man tādas nav. Žēl. Tas nozīmē, ka tagad būs mērķis? Jā, es katru gadu, mēs šogad, es nezinu, kādu 6. Gadu jau esam pie jums. Mums patīk. Un sevišķi jau patīk, ka liekas, ka mūs gaida.